Paula Stradiņa Klīniskajā universitātes slimnīcā izdarītas pirmās acs melanomas operācijas Latvijā. Līdz šim pacientiem, kuriem atklāja audzēju acī, ārstēties bija jādodas uz Tallinu. Melanomas ārstēšana notiek ar radioaktīviem materiāliem, un pacientam tas nozīmē arī zinām nošķirtību no visiem. Kamēr radiācija cīnās ar audzēju, viņš palātā ir viens un izolēts. Plašāk Aizkīnas reportāžā. Ja tā skatās, tad liekas, ka kaut kādas zonas varbūt pat ir jau arī atbrīvojušās. Profesore Laganovska milzu palielinājumā apskata pacienta Sergeja Lobanova aci. Varam redzēt, ka pusi no acs aizņem, tāds varētu teikt, liels audzējs, acs melanoma. Viņš arī ir melns, kādas arī lielākā daļa melanomas ir. Un, protams, tāpēc arī pacients pusi neredz. Viņš ir viens no četriem pacientiem, kurš operēts jau Latvijā, nevis Igaunijā. Tas, ka melanoma var skart aci, daudzus šokē. Nekad nebūtu to iedomājies. Man tas bija šoks, jo es redzēju ar aci tāpat kā ar otru, bet jūtu to spiedienu. Tagad es jūtos labāk. Acs melanoma ārstē, audzējs kartajai vietai uzliekot radioaktīvu plāksnīti. Te ir tādas divas austiņas, es kā viņš tiek piešūts. Ja? Pie šīs te acs. Aplikātors maksā ap 20 tūkstošiem. Protams, ka šo aplikātoru var šūt vairākiem cilvēkiem. Teiksim, kad viņš jau vienam savu labo darbu ir veicis, tad viņu nosterilizē un šo nākošiem pacientam. Es viņu sauc par gļēvajām slimībām. Tāds, kas attīstās, nedodot nekādus simptomus. Un manuprāt, tas ir negodīgi pret pacientu, ka viņš var mierīgi dzīvot, būt veselīgs, sportot, darīt visu kā pienākās, bet gal galā viņš attopās ar to, ka viņam jau pa pusi aci ir izaudzis audzējs. Līdz ar to man šķiet, ka šī metode tādā ziņā ir brīnišķīga, ka mēs varam pacientam, kam kā gadījuma atradni ir atklāta šīs audzējs, mēs viņam varam samērā ātri uzreiz palīdzēt. Radiācijas ilgumu katram audzējam rēķina medicīnas fiziķis, un visu šo laiku pacients atrodas palātā viens, jo savā ziņā ir bīstams apkārtējiem. Tas var ilgt vairākas stundas vai dienas. Pēc tam plāksnīt operācijā noņem. Pacientam ir šīs dienas jāuzturas pie mums. Pacients atrodas atsevišķā palātā, un principā arī ēdiens viņam tiek pasniegts no tā attāluma, tā kā arī personāls ar šo pacientu kontaktē varētu teikt no attāluma. Tāpēc ir ļoti labi, ka beidzot šī ārstēšana ieviest arī Latvijā. Līdz šim, lai gan valsts apmaksātas, šīs operācijas veids kaimiņu valstī. Tagad mūsu ārsti apguvuši metodi un slimnīcas nopirkus nepieciešamos materiālus. Mēs arī paši esam ļoti priecīgi, ka tomēr izdevās šo terapiju uzsākt arī Latvijā. Pirmajās operācijās klāt bija arī profesors no Igaunijas. Nosaukt vienu melanomas rašanās iemeslu nav iespējams. Ārste iesaka novērot dzimumzīmes, kas mēdz būt arī acīs, un regulāri veikt pārbaudes. Acs melanomu biežāk atklāja cilvēkiem gados, bet ir arī jauni pacienti. Aiki Incēns Kupču, Latvijas televīzija.